Es senšu Latvijā uz Ventspils augstskolu brauc, lai rīkotu studentu atlasi perspektīvam darbam programmatūras izstrādē. Vispirms 4 mēnešu laikā daļa studentu apmāc darbam ar Java programmatūru, tad novērtē kandidātu praksē un visbeidzot piedāvā darbu uzņēmumā, kas strādā visās Skandināvijas valstīs, Eiropā un jaunajā pasaulē ar 300 tūkstošu darbinieku kopskaitā. Daļa no tiem Ventspils augstskolas studenti. Es strādāju un studēju. No, programmēšana tieši. Tā. Kas tev palīdz strādāt? Vai tu reāli tiešām jau biji tā gatavs kādam nebūt darba tirgumu? Šobrīd studenti visi sūdzās, ka viņiem nav viegli atrast darbu. Nē, mums bija diezgan viegli tas, ka iesaistījās pats uzņēmums. Mums piedāvāja papildus kursu, tā kā iziet, un tas kurs aizstāja mums augstskolā kursu. Tā kā to bija viegli apvienot. Mums augstskolā bija tāds tā kā... Papiņas man tā liekas izlikts, ka bootcamps kaut kur to reklamēja. Mm-hmm. Un es pieteicos, aizgāju uz bootcamp. Bet tu zināji, kas tas tāds ir? Plus mīnus, jā, es par to biju dzirdējis. Un kas tālāk? Un aizgāju uz bootcamp, mani apmācīja, pieņēma tālākas prakses un tagad es esmu darbinieks. Finansējums? Finansējums ir. Apmierina? Ļoti. Informācijas un komunikācija tehnoloģija specifika ir tā, ka klienti visā pasaulē gaida pakalpojumu, ko var sniegt kaut vai no kāda maza ciemata. Tā tas ir arī ar Ventspils pilsētu. Pašvaldība apstiprinātā IT attīstības stratēģija turpmāk paredz īpašu atbalstu sniegt tieši šai nozarei. Vienīgā perspektīva tādai mazai pilsētai, jo IT un IKT, var teikt, jā, stratēģija un tas virziens ir vienīgais, ko šāda maza pilsēta var iet bez lieliem resursiem, jo šī, tā teikt, tā IT prasa mazus resursus, piemēram, viens office, dators un daudz zināšanas. Vidēja alga ir augstāka nekā varbūt citur kādos pakalpojumos? Jā, šajā nozarē vidēja alga noteikti ir augstāka un viņa arī noteikti būs augstāka, jo šī IT nozare ir viena no visstraujāk augošajām nozarēm visā pasaulē. Un patiesībā jūs arī jautājāt, vai darbs būs, tad darbs noteikti būs un arvien vairāk un vairāk, jo šobrīd pasaulē ir IT speciālists trūkums, gan pasaulē, gan arī Latvijā, un viņš kļūst arvien lielāks, jo mēs zinām, ka datori arvien vairāk un vairāk visur parādās datori. Šobrīd Ventspils augstskolas jaunieši strādā kādam lielam amerikāņu kabeļtelevīzijas operatoram. Analizē programmu reitingus un skatītāju paradumus pārslēgt kanālus. Es senši atzīst, ka Latvijā darbinieki ļoti nepieciešami. Nav jau cita varianta. Atlasējā notiek jau augstskolā. Ko nozīmē nodarbināt students vispār? Vai tā nav liela ķēpa? Patiesībā tā nav ķēpa, tā ir drīzāk mēs to redzam kā investīciju un apusē izdevīgu sadarbību. Gan tādā veidā, ka mēs iegūstam darba spēku un nākotnē, gan arī tādā ziņā, ka man pašam ir interesanti strādāt ar jauniem cilvēkiem, jo, teiksim, tas ir tāpat kā bērni uztur, teiksim, vecāks, jauns, ilgāks, tāpat arī ar strādāt ar studentiem, tas, teiksim, dod to dzīves jaunību un to pieredzi, kas nāk no studentiem, kas nav no pieredzējušiem darbiniekiem. Šajā profesijā darba valoda ir angļu, bet Jānam ir kāds interesantāks stāsts. Iestājies Ventspils augstskolā, tāpat gadā, kad nodibināja IT fakultāti, bakalaurs, maģisters, tad augstskolā sāk strādāt kā lektors asistents, līdz izturēja konkursu kādā Francijas augstskolā. 4 gadus studēju doktorantūrā par informācijas tehnoloģijas speciālistu, to sauc par computer science viņu. Kurā pilsētā? Nancy. Tāda pilsēta pie Strasbūras austumos. Vai nebija sarežģīti latviešu zēnam Franču universitātē? Kā tas ir? Jā, bija. Kas tieši? Praktiski manā gadījumā es aizbraucu pilnīgi ar nulles zināšanām Franču valodā, un Francija nav tā īstā vieta, kur to darīt. Viņiem ir savādāk, tur ir doktorantūras studijas vairāk kā pētniecisks. Tas ir patstāvīgs darbs, kas tev jādara kopā ar vadītāju. Tur nav jābūt uz lekcijām, kā mums šeit Latvijā ir. Pāris lekcijas ir jāaiziet, bet to tu var darīt arī pēdējā gadā, kad tu jau zini kaut ko no franču valodas. Es izvēlēju tieši šo vietu? Tur praktiski bija tā, ka es meklēju, kurs varētu iet doktorantūrā, un man piedāvāja tāds Juris Žagars, kas noteikti ir pazīstams Ventspilī. Viņš mācīja, pasniedza maģistrantūrā dažus kursus. Interesanti, ka lielākā daļa no studentiem atzīst, ka ļoti labprāt turpinās karjeru Ventspilī. Man patīk Ventspils kā pilsēta. Sakot, skaista pilsēta, pēc manām domām skaistākā Latvijā, līdz ar to patīk.
No kurienes tu esi? Es esmu Ventspilnieks. Patriots, lokāli patriots, jā. Tā pirmā pieredze mums ar Ventspils augstskolu ir ļoti pozitīva, pat pozitīvāk nekā ar citām augstskolām Latvijā, jo mēs sadarbojamies arī ar daudzām citām augstskolām, gan Rīgā, gan ārpus Rīgas. Tad var teikt no savas pieredzes, ka tā izglītības kvalitāte Ventspils augstskolā ir virs vidējās noteikti Latvijā. Vai rezultāts ir tas, ko tu gaidīji? Rezultāts ir pat labāks nekā gaidīji. Labi nopelnīt var pat studiju laikā, darbu savienojot ar mācībām, jo darbu laiks programmēšanā ir elastīgs. Uzņēmuma kadru atlases speciālisti skaidro, ka no 1000 kandidātiem labi atmaksātam darbam atbilstoši ir tikai apmēram 100. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.